Pat bērni zina, ja virs ūdens izpeld pudele, tajā jāmeklē vēstījums. Nesen Daugavā, iepratim gaismas pilī, uzpeldēja pudele. Pirmais teikums atrastajā pudelē vēsta, ka nācija nevar pastāvēt, ja tā neciena savas garīgās vērtības un nerūpējās par to saglabāšanu. Sabiedriskā iniciatīva Mākslai vajag telpu valdībai sagatavojusi liela izmēra deklarāciju ar mērķi panākt laikmetīgās mākslas muzeju uzcelšanu Rīgā. Šo deklarāciju parakstījuši dažādi kultūras ļaudis, norādot, ka saglabāt mākslas vērtības ir viens no svarīgākajiem valsts uzdevumiem nācijas identitātes un pašcieņas uzturēšanai. Arhitekta Zaiga Gaila priecājas, ka mums ir beidzot pabeigta gaismas pils, taču tagad jāatrod un jārada vieta, kur izvietot latviešu mūsdienu mākslinieku darbus. Viņa parakstījusi deklarāciju, jo jāprot pašiem lepoties ar savām bagātībām. Rīgā katastrofā kļūst izstāžu zāles. Tas ir pirmkārt un otrkārt, nekur nevar neviens apskatīt visu modernismu vēsturi, kas ir pagājušā gadsimta māksla, varbūt sākot jau no 30. Gadiem un 50, 60, 70, 80. Mēs esam tik bagāti, mums ir tik lielas kolekcijas. Un neviens cilvēks jau nekur nevar apstīties, ne Pini, ne Borisu Bērziņu, ne arī pēdējo gadu māksli izstādi paiet, un tas viss tiek noslēpts kaut kādās krātuvēs. Savukārt citi uzsver emocionālās inteliģences trūkumu un to, ka muzejs varētu uzlabot dzīves kvalitāti. Es nebūdams mākslinieks, bet būdams mākslas baudītājs, es saskatu, ka laikmedīgā māksla ir manas personiskās dzīves kvalitātes uzlabojošs faktors. Un ja šī pieejamība man ir pietiekami laba, tad manas dzīves kvalitāte, mana emocionālā dzīve ārkārtīgi paaugstinās. Gleznotājs Ritums Ivanovs uzsver, ka jābūt pilsoniski aktīviem un atbildīgiem, kā arī drosmīgiem, aizstāvot latviešu kultūras vērtības. Mums ir jāatgriežās pie tādu jaunatlieviešu atziņas, vai ne, kad jābūt tiem cilvēkiem, kas rāda, kas spēj to iedvesmot un parādīt. Protams, mums ir rodās reāls konflikts ar izpildu iestādēm, un kas to reāli dara, tirgus konjunktūra, kas piedāvā savus gatavus modeļus, vai ne? Bet savukārt arī visos tirgus un ekonomikas un demokrātijas modeļos mēs redzam, ka tomēr ir telpa nepieciešama tai mākslai un tiem cilvēkiem, kas grib piedzīvot kaut ko ārpus ikdienas. Daudz diskutēts par vietu, kur varētu atrasties laikmetīgās mākslas muzejs. Idejas par tiltu kā muzeju, ideja par triangulu bastionu nelaimīgo. Zaiga Gaila piedāvā savu versiju. Rīgas Tehniskās universitātes ēka Kaļķu ielā 1. Perfekta vieta. Tas, ka viņš ir centrā. Un tas, ka tur ir pagalms aizmugurē, un tas, ka ir tas skaistais dialogs ar staļinismu pieminekli, kas mums šodien jau ir atkal ļoti interesanti. Tur ir apmēram 10 tūkstoši kvadrātmetru. Var vēl kaut ko likt klāt, var izmantot pagalmu, var likt kaut ko uz jumta. Var taisīt ieeju no rātslaukuma puses, lai gan tas perēklis ir diezgan briesmīgs. Viss tas rātslaukums ar Melngāju namu un okupācijas muzeju un rātsnamu un Kamārīnu namu, man liekas, ka tas ir tāds ārkārtīgi spilgts atmodas gadu pirmais projekts, ja, kad tā kā bija visas slūžas vaļā un steigā sasteigt un nepārāk izsvērti, tas viss ir radies tā ļoti nejauši un man ir kauns par to vietu. Es viņu varētu saukt par perēklu. Un tagad vēl okupācijas muzejam taisīs piebūvi un tad tur vēl kaut ko lipinās un droši vien prezidents dot ilgu laiku paliks Melngājam namā, tāpēc, ka pils ir iestrēgusi, ja. Bet ja nu viss iet pa Vecrīgu, un turpat ir Biržas muzejs, turpat ir Arsenāls, un turpat ir laikmetīgās mākslas muzejs, Staļinisma ēkā, nu perfekts projekts. Regulāras laikmetīgās mākslas izstādes paplašinātu redzesloku un ļautu uz notiekošajiem procesiem, palūkoties no pavisam citas perspektīvas. Atšķirības starp, teiksim, laikmetīgo mākslu un klasisko mākslu manā izpratnē ir tāda, ka laikmetīgā mākslā tu paskaties ar tava laika biedra acīm uz vidi, uz laiku, uz vietu, uz procesiem, kas notiek šobrīd.
vai tuvākajā pagātnē ir notikuši. Tu paskaties ar tiešām sava līdzbiedra acīm. Telpa ir vajadzīga tam brīnumam, lai tas notiktu, lai būtu kur piedzīvot, lai būtu kur ceļot, kur redzēt, kur sajust, kur izdzīvot, kur tikt tam šokētam, kur būtu piedzīvotam brīnumam. Mēs esam ļoti bagāti. Mums ir, es domāju, ka ļoti spēcīga māksla. Cilvēki ar savu pieredzi var tikai dot kaut ko tālāk. Cilvēki ar savu profesionālo pieredzi, pārliecību, savu redzējumu, ja ir telpa, var sniegt arī citiem. Un mākslas tā otra būtība noteikti ir tā dalīšanās. Cilvēki grib dalīties, un tas ir ļoti altruistiski. Ka būtu tāda vieta, kur visu to vienkopus var apskatīt un chronoloģiski kaut vai iziet cauri, nu, mums pašiem un svešiem. Deklarāciju šobrīd digitāli parakstījuši ap 700 cilvēku. Tajā rakstīts, ka būtu labi saglabāt jaunlatviešu sīkstumu un pierādīt savu apņēmību, sniedzot Latvijai un pašiem mums valsts simtgadē dāvanu – Laikmatīgās mākslas muzeja.